Sveiki! Šodien apskatīsim Skamet kūpinātavu GSS 200. Kā redzam, atverot kūpinātavu, šeit mūs sagaida 4 nerūsējotā tērauda restes un nerūsējošā tērauda stienīši, kurus varam novietot gan augšā, gan vidusdaļā. Vēl mums ir paplāte, kur notek tauki, un nodalījums, kur varam nolikt skaidas, lai piešķirtu gaļai un kūpinājumiem vēlamo aromātu. Skamet kūpinātava ir veidota no 2 sienu konstrukcijas, kas nozīmē, ka dūmi kūpinātavā pašā neieiet, tie iet gar malām uz augšu, uzkarsējot kūpinātavu vienmērīgā temperatūrā, un garšu mēs kūpinājumiem piešķiram no apakšas. Kontroles vārsts ir gan augšā, kur varam pakontrolēt dūmu izeju, gan pelnu kastē, padodot gaisa piekļuvi vairāk un mazāk. Šis ir vidējais modelīts, vēl pieejams modelis ar 2 plauktiem un ar 6 plauktiem. Tā kā, ja ir jautājumi, droši rakstiet, zvanat un apmeklējiet mūsu mājaslapu skamet.lv.